Kad glezno zīmē zirdziņu, tad vajag, lai viņš neizskatās pēc sunīša. Ja? Tā velc līniju, un tad, bet nu, it kā iznāca. Acis skrien cauri daudzajām izstādes zirgs glezniņām ar vēlmi sameklēt savu zirdziņu. To ar spožajām un labestīgajām acīm mazliet sapņaino. Arī Delverīgo. Jā, tāds ir. Vēl pie tam ar purziņu basketbola kreku mugurā. Elīnas Braslīnas ilustrācijā. Mūsdienu ilustrātoram, protams, ir jāpārvalda dažādi rokraksti un dažādas stilistikas, bet mēs lūdzām katru izmantot tieši to viņu reprezentējošo rokrakstu. Un es domāju, ka tas ir noteikti viens no tiem veiksmes stāstiem, kāpēc katrs ilustrātors arī varēja izpausties ļoti brīvi, tāpēc, ka viņš zināja, ka viņš ir gaidīts. Daudzo zirgu stāstu grāmatā Zirgs sākās ar platformas Latvijas Literature izdevumu starptautiskajai publikai. Latviešu rakstnieki uzrakstīja īsus prozas darbiņus, bet 20 mākslinieki tos ilustrēja. Nu, izlasīt, protams, vajag. Es gandrīz vai nezinu, kā dažreiz 100 reizes izlasu. Matisam bija, ka viņš grieķu teikas ilustrēja, viņam nebija laika izlasīt. Tad viņam izstāstīja par to, kas tur ir. Viņš uzzīmēja, uzgleznoja, iznāca dēļ, jau labi. Gleznotājiem Aleksejam Naumovam ir zirgs kā Pegas. Radies no Leona Brieža stāsta staigājošā kāja. Zirdziņš, kurš tāds bija tāds vārgs, un mamma viņam blakus bija, un viņš visu viņu tur apbižoja, un tā, un pēc tam iznāca tā kā brīnums, parādījās viņam zvaigzni pieri, un tad viņš sāk lidot. Izstādes kuratore Rūta Brieda satikusies ar rakstnieces Dainas Tabūnas stāstu par sapņiem un fantāzijai ļauta brīvība. Tas bija stāsts par sapņiem un par murgiem un par to, kā mēs varam izvēlēties, kurā brīdī sapņot un kurā brīdī izkāpt no nepatīkama sapņa un kā mēs varam ar to cīnīties. Un man bija tāda sapņa pasaule, viņa atļauja pilnīgi jebko, un ilustrātoram nekas nav vērtīgāks par pilnīgu brīvību, gan vizuālu, gan idejisku. Apjomīgais izdevums Zirgs ir jauka lasāmviela bērniem, kuri vēlas lasīt angļu valodā. Bet izstāde galerijā Istaba ir ceļojums mākslinieku vizuālajā pasaulē, kad zirgi kļūst tik dažādi. Grāmatai ir arī starptautisks mērķis. Nākamnedēļ tā ceļos uz grāmatu izstādi Abu Dabī. Ilze Strenga, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.